Sveicināti, mīļie draugi, šajā meditācijas vakarā, ko mēs šajā sezonā noturēsim trešdienas vakaros, savienojot gan līdšanējo meditācijas vakaru ar vakaru sarunām par teoloģiju, kas nozīmē, ka, protams, kā jau arī līdz šim, meditācijas vakarā ir kāds priekšlasījums, kāda lekcija, iespējams, ka šī pasākuma garums nevienmēr beigsies gluži 8, bet mēs negribam viņu beigt ilgāk par kādiem pus 9. Tā kā ar to garumu varētu mazliet būt kādreiz kādas izmaiņas. Un arī tas, ka šajos meditācijas vakaros tos vadīs visi mūsu draudzes mācītāji, ne tikai Indulis Paičs, bet mēs tā kaut kā rotācijas kārtībā vai pēc zinām grafika, kas mums tikai pašiem zināms, bet, protams, arī jau informācijā par tām tēmām, ko mēs centīsimies arī savlaicīgi jau darīt jums savukārt zinām, varēs redzēt, kurš mācītājs kurā reizē arī būs. Iesāksim ar lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu, par visu, ko esam drīkstējuši pieredzēt, ko esam varējuši apzināties un kas ir vienkārši noticis mūsu dzīvēs. Mēs Tev lūdzam svētī šo dienu un svētī mūsu sastapšanos Jēzu Kristu mūsu kungā. Āmen. Šodienas mūsu tēma iespējams piemērota, lai iesāktu meditācijas vakara sezonu, ir par mistisko pieredzi un kādā veidā mēs ar to sastopamies. Un šai mistiskās pieredzes tēmai mēs šajā mēnesī veltīsim 2 vakarus šo, un arī aiznākamajā nedēļā, kad mēs mēģināsim mistisko pieredzi sasveikt kopā ar to, kādā veidā tā var ietekmēt ne tikai mūsu dzīves, bet arī pasauli un sabiedrību. Un kā tādu izejas punktu mūsu pārdomām, es esmu izvēlējies vienas vācu evaņģeliskās teoloģes Dorotejas Zeles grāmatu Mistika un pretošanās, kas ir izdot 97. Gadā un ir viens no tādiem klasikas darbiem rietumu teoloģijā par mistikas tēmu. Es nezinu, cik no jums zin šo autoru Doroteja Zele. Ir dzirdēta, nav īpaši dzirdēta. Viņa būtu jāzina kaut vai vārdu dēļ. Viņa ir viena no tām teoloģiem, kura ir ļoti nozīmīgi ietekmējusi 20. Gadsimta nogalas rietumu teoloģiju. Viņa ir pat dzimusi 29. Gadā Ķelnē, mirusi pirms 12 gadiem. Bija tā saucamā citādā protestantisma pārstāve. Ja īsos vārdos gribam izteikt viņas pieeju, tad var teikt tā, ka viņa kritizēja priekštetus par Dieva visvarenību un savās grāmatās un priekšlasījumos viņa centās teoloģiski interpretēt ciešanu tēmu, nabadzību, apspiešanu. Domāju, ka viņa ļoti ietekmēja arī vācu tautas liktenes 20. Gadsimtā, tā tumšās lapus. Viņa iesaistījās politiskajā kustībā, cīnījās par sieviešu tiesībām, vides aizsardzības jomā, sarakstījusi vairāk nekā 30 grāmatas. Viņas vīrs, Fulberts Stefenskijs, kurš arī ir teologs, viņš raksta, ka tas, ko viņa mīlēja, bija mūzika, dzeja un daba, un caur to viņa mācījās mistikas pamatelementus, izbrīnu, slavēšanu un pateicību. Un Dorotejas Zele kādā savā grāmatā rakstā, mistiskajā ceļā pirmais solis ir izbrīns. Dvēselei ir nepieciešams izbrīns, vienmēr un atkal atjaunojošā atraisīšanās no ieradumiem, skatījumiem, viedokļiem, kas ap mums sablīvējušies kā tādi tauku slāņi, kas padara mūs nejūtīgus un trūs.
Un Dieva slavēšana un prieks Dievā bija viņas teoloģijas pamatons, kas arī noteicis viņas interesi par mistiku. Viņa bija pretrunīga, vienlaikus Dievu slavēja un arī apsūdzēja, pieprasīja Dievam būt par Dievu un vienlaikus apzinājās, ka tas nav iespējams. Viņai bija bail no tādas sistemātiskas teoloģijas, kurā viss pretruns ir novīdzināts. Un viens viņas teiciens ir, ka būt kristietim nozīmē tiesības būt par kaut ko citu. Nu tā. Kas ir mistiskā pieredze? Mistiskā pieredze ir reliģijas komandu centrs, tā to var izteikties. Kā jau es esmu pieminējis pēdējā vēstulē no Nāceretes, tieši Doroteja Zelle ir tā, kura citē kāda 19. 20. Gadsimta katoļu teologu vārdus, ka visas reliģijas ietver sevī institucionālo, intelektuālo un mistisko elementu. Institucionālais, vēsturiski, hierarhiskais, struktūrālais elements uzrunā jēgu un atmiņu. Un šis elements pārstāv kristietībā tā saucamo petrīnisko dimensiju vai to, kas saistīta ar apustulu Pēteri, savukārt analītiskais elements atbilst saprātam un ir saistīts ar apustulu Pāvilu, savukārt šis trešais intuitīvi emocionālais mistiskais elements atspoguļo apustuļa Jāņa dimensiju. Tātad institucionālais, analītiskais un emocionāli intuitīvi mistiskais. Šie trīs elementi. Katrs no šiem elementiem vai katrs no šie elementu pārstāvjiem parasti uzskata, ka viņa elements ir vissvarīgākais, bet pārējie mazāk svarīgi. Taču reliģija ir dzīve tikai tad, ja tā atrodas šo trīs elementu saspēlē, ja tā nevienā no viņiem nepolarizējas un ja tā nevienu no šiem elementiem neatstāja novārtā. Savā grāmatā ar nosaukumu Turpceļš uz reliģisku pieredzi, Zelve pirmo reizi runāja par šo ceļu uz iekšieni, par mistisko ceļu, un tā bija viņas kritika uz prātu orientētajai akadēmiski izvērstajai protestantismu tradīcijai, un viņa teica, ka tai pietrūkst cilvēcības, maiga un saprotama valoda un pāri visam pieredze. Un Dievs šajā tradīcijā ir pavisam citādais, un no cilvēkiem tik ļoti attālināts, ka viņš mūs vairs nespēja sasniegt, un pieredze ar viņu ir neizsakāma un nelīdzdalāma. Un šajā grāmatā Zelle stāst par savu trīsgadīgo mazdēlu, kurš esot spēlējis, nezinu, kafejnīcu, veidnīcu, pusdienas, un iedomātiem viesiem pasniedz iedomāt kafiju. Un kad šī spēle bija jāpārtrauc, jo bija jāēd īstais ēdienas un pienācis bija pusdienu laiks, tad mazdēls protestēja un teica, mamma, tu vienmēr domā tikai pa īstam. Tu nespēji redzēt to neīsto. Un šo gadījumu Doroteja Zelle izjūta kā tādu labu līdzību diviem līmeņiem ierastajā kristīgajā tradīcijā. Tas pirmais līmenis balstās tajā, ka īstas ir vienīgi institūcijas, noteikumi, paradumi. Un šajā līmenī ir bailes no pārmaiņām, no tā, ka Dievs ir paslēpies visās vietās un tikai mūs novēro un gaida, ka mēs kaut ko ne tā izdarīsim. Taču Zelve raksta, ka kristietībai vienmēr ir bijis arī otrais līmenis – misticisma līmenis. Otrais līmenis ir tas, ko viņi nosauc par šo transcendenci. Un viņi teica, ka šajā mūsu sasniegumiem un produktivitāti un rentabilitāti vērstajam laikmetam ir ļoti steidzami nepieciešama mistiskos, mistikas vingrinājumos piedzīvot transcendenci.
Un tāpēc Zelva aicināja katru atsevišķo cilvēku meklēt noslēpto Dievu, praktizēt meditāciju un kontemplāciju. Un manuprāt, nav nejaušība, ka tieši protestantisms kļūst par to kristīgās tradīcijas daļu, kurā šajā laikmetā mistiskais elements atzimst jo īpaši. Tāpēc, ka tieši gadsimtiem ilgi mūsu tradīcijā pamat uzsvars ir bijis uz akadēmisko, uz intelektuālo. Arī mūsu draudzē, arī mūsu baznīcā tā tas ir. Un tieši šis mistiskais elements, ne tik dogmatiskais, ne tik akadēmiskais, ne tik ar saprātu un intelektuāli saistītais, viņš mūsu tradīcijā var ienest to iztrūkstošo, ko savukārt daži mūsu ticības biedri meklē katoļu vai pareizticīgajās baznīcās. Taču mistiskais elements, mistiskā pieredze nav saistīta ar struktūrām un konfesijām. Tā ir jāatrodās jebkurā struktūrā, jebkurā konfesijā. Ja mēs vēlētos pārtulkot vārdu mistisks tādā normālā valodā, tad patiesībā tās ir ilgas pēc Dieva. Un vai arī šīs ilgas pēc Dieva daži mēģina atrast kaut kur citur, taču ir jāmeklē mūsu pašu mājās. Jo katrās garīgās mājās, manuprāt, kaut kur tuvu pie pamatiem, atroda šis mistiskais stāvs. Vien dažkārt atstāts novārtā, nu kā tāds pagrabs, kurā reti vairs kāds iegriežās. Un tikai šad un tad mēs atceramies to pagraba burvību, kā mēs bērnībā tur gājām lejā, kaut ko meklējām, kaut ko darījām, kaut ko veidojām. Un mums šis pagrabs ir atkal jāatrod. Šie mistiskā pieredze atkal jāapzinās, un jāapzinās, kas tā ir. Daudz cilvēku pazīst šo savā iekšienē neskaidro zaudējumu sajūtu, šo māju zaudējumu sajūtu, kad viņi sev jautā, vai tas ir viss, kad viņi pieredz to, kas ir reliģija vai baznīca, un viņi jautā, vai tas ir viss. Interesanti, ka ir daudz pierādījumu tam, ka tieši mēs savā bērnībā kā bērni esam varējuši piedzīvot spontāni, tādus ļoti neparastus mistiskās pieredzes stāvokļus. Piemēram, tāds psihologs Dolfs Konstams ir spējis pamatot, ka daudzi pieaugušie vēl no agrīnas bērnības var atcerēties to brīdi, kad viņi ir apzinājušies savu patību, savu es. Piemēram, kāds piecgadnieks bērndārs grupiņas izbraukumā, autobusā, ir sajūts tādu iekšēju enerģijas triecienu savā galvā, un par to viņš rakstīja vēlāk, ka tas bija kā tāds īss elektrisks impuls, kurš mani uzmodināja. It kā es tiktu pamodināts no ikdienas. Es aptvēru, ka esmu atsevišķa persona, kura eksistē tikai vienreiz. Arī dzejnieks Žans Pols to ir piedzīvojis, vēl kā ļoti mazs bērns, un viņš rakstā, ka viņš redzēja vienu iekšēju seju, tas bija viņš. Un tas bija kā zibens no debesī manā priekšā, un kopš tā laika mirdz joprojām, es pirmo reizi un uz visu mūžību ieraudzīju savu es. Savukārt, viens no izciliem evaņģēliskiem teologiem Jorgs Cinks atcerās, ka apmēram 8 gadu vecumā, kad viens pats ir kvaiņojis pāri, ir pieredzējis šādu te pieredzi. Viņš raksta, Manu acu priekšā izuda koki, kalni un dažas mājas. Viss kļuva caurspīdīgs, it kā būtu no stikla. Koki pazaudēja savu resnumu un kontūrus un kļūtu taisīt it kā no gaismas. Šī gaisma nenāca no saules, bet no visurienes, no tā, kas aiz pasaules. Tā mani caurstrāvoja, un es redzēju, ka viss ir tikai priekšplāns, un aiz tā viss ir gaisma. Mūsu ikdienas pasauli tikai izturās tā, kā te būtu vienīgā. Patiesībā viss, kas ir svarīgs, sākas pīstam tās aizmugurē. Un Jorgs Cinks raksta, ka tagad toreiz pieredzētais priekš viņa ir liecība par to, ko mēs kā kristieši domājam, kad runājam par citu pasauli. Un no tā viss var izdarīt tādu kopīgu secinājumu. Ka šīs mistiskās pieredzes atsedz citu dimensiju,
kas atrodas aiz tā saucamās normālās apziņas. Un mistiskās pieredzes vēsture nav nekas cits kā Dieva mīlestības vēsture. Un tas man šķiet ir ļoti svarīgi, ko es arī gribu uzsvērt šodienas pārdomām, ka mistiskās pieredzes nevar tikt skatītas, atrautas no dzīves, no pasaules un arī sabiedrības. Un tas ir tas, varbūt, ko Doroteja Zēle ārkārtīgi uzsver, ka ir ļoti svarīga šī mistiskās pieredzes saistība ar sociālo, ar politisko un sabiedrisko. Jo, kā viņa saka, ja mistiskā pieredze runā par kaut kādu iekšēju pārdzīvojumu, tad katrai iekšējai pieredzei ir jātiek izvērstai arī uz āru. Viņai ir jābūt pieslēgumam, kas ir saistīts ar ārpusu. Un ja iekšējā pieredze paliek tikai vērst uz iekšu, ja kaut kāda mistiskā pieredze, ko kāds ir piedzīvojis, viņa paliek tikai manī un priekš manis, tad Zēle saka, tā sapūs kā manna tuksnesī. Jo nevienu Dieva pieredzi, ko ir piedzīvojis atsevišķais cilvēks, viņš nevar privatizēt. Jo tad šī pieredze pārstāja būt Dieva pieredze. Ja mēs Dieva pieredzi ezoterizējam, privileģizējam vai privatizējam, tad tā zaudē visu savu jēgu un burvību. Nu jā, un šodien mēs, kā es jau teicu, runājam par mistisko pieredzi, tāpēc, ka tā ir ļoti svarīga daļa, kurai mēs pēdējos 6-7 gadus esam mūsu draudzē pievērsušies un esam par to runājuši. Un man liekas, ka ir ļoti svarīgi to apzināties, ka, un vēlreiz to atkārtot, ka šis mistiskās pieredzes un mistiskais elements, tas nav domāts kādiem īpašiem cilvēkiem, kas katru dienu meditē vai apmeklē meditācijas vakars regulāri, nevienu neizvaižot, bet mistiskā pieredze ir demokrātiska lieta. Viņa ir vispār cilvēciska, un nebūt nepieder tikai kādiem īpašiem kristīgiem mistiķiem, kas kaut ko nebūtu ir kādreiz milzīgi piedzīvojuši, kādēļ mēs viņus tagad abrīnojam, bet mistiskā pieredze ir kaut kas, kā es jau teicu, ko mēs visi patiesībā esam jau katrs piedzīvojuši bērnībā, tikai tas ir palicis mūsos apsvērpts un pēc brīža es arī pateikšu, kāpēc. Tas, ka mēs varam lasīt kristīgo mistiķu tekstus, un, protams, mums ir daudz tādu dažādu tekstu, un latviski arī jau pietiekoši, bet, nu, ja mēs lasām vēl svešvalodās, tad jau mums pavisam pavarās milzīgas iespēju lauks. Mācīties un lasīt šos tekstus mums ir vajadzīgs nevis tāpēc, vai viņus apbrīnot, un teiktu, jā, nu šie cilvēki ir piedzīvojuši nu kaut ko tādu, līdz kuram tad mēs jau nekad netiksim. Bet vai caur šiem tekstiem mēs atpazītu daudz ko no savas dzīves, ko mēs savukārt neesam spējuši tā formulēt, kā šie mistiķi? Starp citu, grieķu valodā vārds lasīt, to arī nozīmē atkal atpazīt. Ne tik daudz kaut ko jaunu, bet atkal atpazīt. Un, piemēram, šobrīd ir tāda populāra, vismaz esmu dzirdējis Eiropā, terapija, romāna terapija, ne? Ka tev ir jāmīgrinās apzinātajā lasīšanajā, dziļajā lasīšanā. Tā ir izrādās, ka tas arī ietekmē tavu iekšpusi, tavu ķermeni, un tā ir viena no tādām terapijas formām. Tātad mūsu uzdevums, kad mēs lasam šos kristīgos mistiķus, mēs te Rehkartu vai neziņas mākoni vai ko nu vēl nē, mūsu mērķis ir viņu pieredzētajā atpazīt savas pieredzes un apzināties, ka tas, ko šie cilvēki ir pieredzējuši, ir katrā no mums apslēpts. Un tāpēc mēs nekad nevaram būt tikai tādi kā mistiskās pieredzes novērotāji, kā tādi cilvēki, kas tur staiga apkārt un skatās, kā viņi te meditē. Jo kā novērotāji,
mēs neko nevaram ieraudzīt. Tikai tad, kad mēs kļūstam par daļu no šīs pieredzes, mēs varam sākt arī kaut ko saprast. Un varbūt arī mums ir jāsāk ar to, ka mēs katrs varam padomāt par savas bērnības kādām pieredzēm, kādiem notikumiem, varbūt par notikumiem, kuri nezin, kāpēc mums ir ļoti iespiedušies atmiņā, par kaut kādiem brīžiem, kur mēs esam piedzīvojuši šīs, jā, mistiskās Dieva mīlestības pieskārienu, un kad kaut kas ir mūsos paplašinājies, kad mēs piepieši esam kaut ko līdzīgi, kā jau te no dažiem iepriekš citētajiem cilvēkiem pieminējis. Arī es atceros vienu tādu pieredzi, varbūt esmu jau kādā kontekstā par to minējis, bet man bija kaut kādi 7-8 gadi, starp 6 un 8, tā spriežot, cik es varu atcerēties. Un tā pieredze bija tāda, ka mēs braucām 10. Tramvajā uz bērnu slimnīcu, un kad tramvajs pagriezās gar to vietu, kur tagad ir uzvars piemineklis, toreiz viņš jau nebija uzcelts, es biju nostājies blakus vienam sēdošam vīram, kas veda rokās, viņš vienkārši turēja rokās grīdas pakvāju, nu kaut kādu to, ko viek pie durvīm. Un piepeši notika tā, ka mani pārņēma tādas neaprakstāmas līdzcietības, mīlestības un izpratnes sajūta, it kā es būtu ieskatījies šī cilvēka dvēselē, sajutis visu viņa dzīvi ar tās gaismu un tumsu. Man pārņēma kaut kas tāds, ko es šodien varu pateikt, tā bija tā, ka tāda tīras mīlestības izjūta, kuru piedzīvojot vairs nav iespējams uz šo cilvēku dusmoties, viņu par kaut ko vainot, viņam kaut ko pārmest. Tā bija tā, ka tādas absolūtas pieņemšanas un savienošanās pieredze ar šo cilvēku. Un viņa nezin, kāpēc man iespiedās ļoti spilgt atmiņā, ka es vēl tagad kā stāvis var atcerēties to. Es vairs to nevaru aizmirst. Un man šķiet, ka tā bija tāda mistiska pieredze, kas saistījās ar šo man absolūti nezināmo cilvēku, ar šo, kā es teicu, tādu kā savienošanās ar viņa dzīvi, ar kaut kādu viņa iekšējo skumīgo un tajā pat laikā reālo pasauli. Kāpēc tā notika? Kas to izraisīja? Es nezinu. Tas vienkārši notika un es pieņemu, ka es nevienam arī īpaši par to nestāstīju. Jo droši vien tāpēc, ka šādas vai līdzīgas, kā jau te arī iepriekš minēja, pieredzes mūsu kultūra neko augst nevērtē. Tādiem mirkļiem mēs parasti nepiedēvējam lielu vērtību. Ja kāds kaut ko ir pieredzējis, kādu kaut ko neparastu, tad mēs bieži vien to banalizējam vai trivializējam, nevērtīgojam, kā lai to var pateikt. Un varbūt arī tas, ka mēs bieži vien cilvēku pieredzi trivializējam, ir tas lielākais antimistiskais spēks, kas darbojās pret šo mistisko klātbūtni mūsos. Ka mēs tā kā mazinām tā pieredzētā jēgu, un tas, kura jēgu mēs mazinām, apklusinām, tam arī beigās tā jēga pašam pazūd, un pazūd tā balss, un tas paliek kaut kas iekšējs un uz ārpus nenozīmīgs. Nu jā, un tas, ko es gribētu vienkārši teikt, ka mistiska pieredze nav pieredze, kas ir pieejama tikai kādiem īpaši garīgiem cilvēkiem. Tā ir vispār cilvēciska un absolūti demokrātiska pieredze. Un varbūt tāpēc viņi mums liekās kaut kādu ļoti īpašu un tādu, kas ir īpašiem cilvēkiem rezervēt, ka varbūt mēs pārāk esam tajā racionālās domāšanas un materiāliskā pasaules uzskatu normalitātē, un tāpēc tikko kā runa iet par kādu, tā teikt, citu pasauli, tad mums jau šķiet, ka tas ir kaut kas īpašs. Taču jau Jānis no Krusta, 16. Gadsimtā, viens no lielajiem tā laikmeta mistiķiem, norādīja, ka Dievs kontemplācijas aicinājumu nav rezervējis īpašām dvēselēm vien. Tais notrādi, Dievs vēlas, lai to saņem visi šo aicinājumu. Tikai viņš neatrod daudz tādus, kas viņam atļaut šīs lietas ar viņiem darīt. Bet jau šis, jau,
Jā, reformācijas laikā dzīvojošais mistiķis, viņš norādīja, ka šī mistiskā domāšana un pieredze ir katra un visu cilvēku īpašums. Pats vārds mistika ir ar nozīmi noslēpumains. Un tas nāk no grieķu darbības vārda mio, kas nozīmē aizvērt lūpas vai acis. Un tas, ar ko šī nozīme ienāca, kristietībā no 5.-6. Gadsimta mīs, ar ko varbūt tā saskārās ar jau teiksim, kaut kādu viduslaiku laikiem, bija, ka mistiķis ir cilvēks ar kādu īpašu pieredzi, ar kādu citu apziņas stāvokļu pieredzējumu. Un ka mēs varam konstatēt, ka šādas pieredzes ir, viņas nav atkarīgas no reliģijas, nav atkarīgas no ticības vai neticības. Piemēram, tajās reliģijās, kuras runā par Dievu, mēs runājam par šīm pieredzēm kā par savienošanos, par Dievu savienošanos ar dvēseli, un es domāju, ka ļoti klasiski ir Jēzus vārdi, kurus viņš saka, es un Tēvs, mēs esam viens, vai arī Jāņa evaņģēlijā turpat vai ne, jūs manī un es jūsos, un tajās reliģijās, kas nerunā par Dievu, šie stāvokļi tiek saukt par apgaismību, kristietībā savukārt par šo savienošanos. Un, piemēram, Aldous Huxley, viņš runā par trim vārtiem, kas ved mistiskajā pieredzē. Un mēs, es domāju, esam labi pazīstami ar tiem, kā viņš saka, apakšējiem vārtiem, proti, kas saistās ar praktizēšanu. Tātad ar kontemplāciju, ar meditēšanu, ar praktizēšanu. Savukārt augšējie vārti pēc Huxley domām saistās ar reflektēšanu par garīgām patiesībām. Lūk, arī šī reflektēšana par garīgām patiesībām ved mistiskajā pieredzē. Taču ir arī kādi vidējie. Un šie vārti savukārt ir tie, kas saistās ar dzīvi, ar to vidi, kur satiekās mūsu gars un matērija, aktivitāte un domāšana, kas nozīmē, ka šī mistiskā pieredze, pie mistiskās pieredzes var nonākt ne tikai ar daudzām dažādām metodēm, kas saistās ar praktizēšanos, kā meditācija, kā apzinātības praksis, kā elpošana, joga, kustēšanās, dažādi garīgi vingrinājumi, un ne tikai caur šiem augstākajiem vārtiem, tiem, kas ir dzimuši kā filozofu vai teologu, nodarbojās ar domāšanu, bet arī mums visiem pārējiem paliek šie te trešie vārti, kas ir pieejami visiem pilnīgi. Un tas ir ļoti svarīgi to apzināties. Piemēram, 14. Gadsimta angļu mistiķis Walters Hiltons, viņš nerunā tik daudz par vārtiem mistiskajā pieredzē, viņš runā par žēlastības trim pakāpēm. Un tas ir, manuprāt, interesanti. Par žēlastības trim pakāpēm. Pirmā žēlastības pakāpe ir tā, ka šī žēlastība mūs sasniedz ticībā. Tas no mums ir visvairāk saprotams. Otrā pakāpe ir, ka žēlastība mūs sasniedz caur ticību Dievam un caur to, ka mēs, ja tā var teikt, iztēlojamies Jēzus cilvēcību. Un trešajā pakāpē dvēseli pieredz žēlastību caur to, ka Jēzus cilvēciskums savienojas ar Dievu un Dievs un Jēzus cilvēciskums kļūst kaut kas viens. Un Hiltons saka, tā ir augstākā un pilnīgākā mīlestības pakāpe, ko dvēseli var sasniegt. Un tā ideja ir tāda, ka žēlastība ir viena tā pati, taču nepārpratīsim, bet ja to satver tikai ticībā, proti abstraktā ticībā, tad to nevar sajust un pagaršot. Taču šī žēlastība paliek tādā mazliet prātu līmenī. Un ja konvencionālā baznīcas mācība, es domāju arī protestantismas, jo īpaši, ja viņa
apmierinās ar žēlstību ticībā, tad mistiķi vēlas žēlstību pieredzēt. Ne tikai šai žēlstībai uzticēties. Mistiķi vēlas šos žēlstību pieredzēt, un tas ir, ko šis Walters Hiltons sauc par feelingu. Un es teiktu tā, tajā mūsdienas atdzīviskajā valodā, ka mistiķiem vajag to žēlstības feelingu. Ka viņiem nepietiek tikai ar zināšanu un apziņu, bet viņiem vajag to feelingu. Un varbūt tieši tas, ka gadsimtiem ilgi protestantisms ir ierobežojies tikai uz ticību, ir varbūt viena no lielākajām protestantismu grūtībām, kas jo īpaši atklājās šajā laikmetā. Jo zinām piesardzību pret pieredzi, vai distancēšanās no šī emocionālā un intuitīvā. Protams, aiz bailēm netikt ar šīm pieredzēm galā un nosvīt kaut kādā emociju jūrā. Tas, kā mēs to redzam, traucē šajā laikmetā ticībai kļūt par eksistenciālu lietu, par kaut ko dzīvu. Un tas, kā mēs to redzam, nav ne mazāko šaubu, aplūkojot kaut vai statistiku Vācijā, baznīca kļūst tukšāks. Baznīca kļūst tukšāks tāpēc, ka mēs dzīvojam laikmetā, kur cilvēkiem svarīgs ir nevis abstraktais, bet pieredzētais Dievs. Bet tas paradoksālais ir, ka laikā, kad, piemēram, Vācijā, baznīcu atstāja katru gadu arvien vairāk un vairāk cilvēku visās konfesijās, ja jūs, piemēram, paņemiet vienu no visvairāk pirktajiem žurnāliem, tajā pašā Vācijā, Spiegel, par ko viņš runā? Nenogurstoši, gadu no gada, vismaz pēdējos 2-3 gadus, viņš runā par dvēseles mieru, par apzinātību, par izdegšanu, par stresa pārvarēšanas metodēm, par meditāciju divreiz, par vērīgumu, par ķermeniskām praksēm, par laimi, par dzīves pēdējā posma garīgumu, par to, kā pieņemt savu nepilnību, savu vājību, pārtulkojumu grēcīgums. Un tas ir mazliet paradoksāli, ka vienlaicīgi cilvēkiem atstājot baznīcu un tām kļūstot ar vien tukšākām, kā to rāda statistika, tā vajadzība pēc patiesībā garīguma un reliģiskā ir milzīga liela. Un tā ir viena lieta, par kuru vienmēr var domāt. Kas tas ir? Amerikāņu filosofs un psihologs Williams James ir reiz rakstījis tādu vēstuli kādam savam neticīgam draugam 40. Gadā. Un viņš teica tā, man nav nekādas reālas izjūtas par attiecībām ar Dievu. Es apskaušu cilvēkus, kuriem ir šāds izjūtas, jo zinu, ka to klātbūtni man neizsakām daudz varētu palīdzēt. Dievišķais man ir abstrakts jēdziens. Es domāju par ideāliem vai par to, kā man vajadzētu rīkoties par ētiku. Taču man nav pazīstams dievišķas jūtas, es tās neapzinos. Taču man ir kaut kas, kas reaģē, kad es par šīm jūtām, par šo pieredzi dzirdu no citiem. Ir kaut kas manī, kas saka, ka tajā ir patiesība. Un tas, es domāju, ir mans mistiskais kodols, manas mistiskās pieredzes iedīgus. Un tas ir tas tās, ka vēlreiz, ka katrā cilvēkā ir šis iedīgus un ka mistiķi ir nevis kaut kādi īpaši cilvēki, kaut ko īpaši spējuši sarakstīt vai pieredzējuši kādas pārpasaulīgas pieredzes, bet viņi ir pieredzējuši kaut kādas nepastarpinātas pieredzes, un tāpēc viņu ir daudz vairāk, nekā mēs to spējam iedomāties. Kaut kādā nozīmē, es domāju, mēs visi tādi esam. Viena lieta ir šī pastarpinātā pieredze, ko mēs iegūstam caur notikumiem, dievkalpojumiem, lekcijām, tajā, ka mēs piedalāmies kādos rituālos, tajā, ka mēs lasām, bet ir arī šīs nepastarpinātās pieredzes,
Un ir svarīgi redzēt, ka arī tās ir ļoti būtiskas, kaut vai šīs pieredzes, kurās mēs pēc tam sakām, Dievs man teica. Vai kā, piemēram, cilvēks, kurš piedzīvo kvīnisko nāvi, viņš saka, es redzēju gaismu tuneļa galā. Viņš to redzēja. Tā ir nepastarpināta pieredze. Un tāpēc ir svarīgi, ka mēs redzam abu šīs lietas kopā, un mēs atrodam vietu gan šīm pastarpinātajām pieredzēm, caur šiem žēlistības kanāliem, kas ir sakramenti, kas ir Dieva vārds, dažāda veida prakses, un arī mēs neatstājam bez ievērību šīs nepastarpinātās pieredzes. Pavisam īsi tas, kas ir svarīgākais tajā, ko mēs saprotam ar mistisku pieredzi, ir faktiski pasakāms vienā teikumā. Mistiska pieredze ir izjūta, ka tu esi ar visu vienots, vai kā es sacīju šī izjūta, ka tu esi vienots ar to cilvēku, kas tajā desmitā traumajā brauc, šī te vienotības sajūta ar kaut ko vai ar visu, un vienlaikus iegremdēšanās vai iegrimšana iepriekš nepazīstamā kopumā vai veselumā. Arī tava ego apklušana un tavas patiesās būtības atklāšanās. Vēl mēs varam sacīt, ka svarīga mistiskās pieredzes iezīme ir izbrīns, brīnīšanās. Tāda izjūta, ka tu piepeši, tu var skatīties uz koku un tu brīnies par to, kāds viņš ir. Vai arī, starp citu, kas ir interesanti, intensīvs, nepamatots prieks. Varbūt kādu no jums atpazīs šo te izjūtu kādreiz kādās situācijās, kur piepeši tev pārņem tāds absolūti nepamatots, nepaskaidrojams, bet ļoti intensīvs prieks. Šīs te iezīmes atzīmē Dorotē Zēlu savā grāmatā. Savukārt viduslaika mistiķi runāja par to, ka šis mistiskais jūtīgums ir saistīts ar radīšanu. Proti, tā kā dvēsele radusies no Dieva, kā es varbūt kaut kā esmu jau sacījis to, ka mēs esam izplaukuši no Dieva, tad arī mūsu dvēsele nevar apmierināties ar neko mazāku kā ar Dieva pieredzēšanu. Tas pats Viljams Džeims, psihologs un filozofs, viņš savukārt raksta par šādiem mistiskās pieredzes raksturlielumiem. Viņuprāt, tie ir četri. Pirmkārt, visu rūpju pazušana, izjūta, ka visam ar visu beigās būs labi. Un vienlaikus arī tāda miera un harmonijas izjūta, neskatoties uz to, kā arī apstākļi paliek nemainīgi. Tā ir tāda vieniezīme. Nevis, ka es vienkārši vairs ne par ko nerūpējos, bet tieši esot visa epicentrā un turbulencē, es atrodos kaut kādu virpuļu viesuļu vidū un apzinos, ka visam ar visu beigās būs labi un ir šī izjūta par harmoniju, pat ja ārēji nebūtu nekas nav labi. Otrkārt, izjūta, ka tevi radies ieskats kādā vēl nezināmā patiesībā. Tas ir varbūt tā kā loga atvēršana uz kādu pilnīgi jaunu pasauli, caur kuru raugoties tava dzīve kļūs skaidrāka. Tavas dzīves ēnas un tumsas un noslēpumi kļūs skaidrāki. Treškārt, no tā, ko tu esi ieraudzījis, mainās redzamā pasaule, jo tu arī viņu sāc redzēt pa jaunam. Šo redzamo pasauli tu sāc skatīties ar jaunām brillēm. Tev ir vienkārši nomainīts brills. Un ceturkārt, es domāju, tas ir kaut kas līdzīgs, kā Zēls saka par to nepamatoto prieku, kā Viljams Džeims runā par tādiem laimes ekstāzes brīžiem, par tādiem brīžiem, kur tu jūties neaprakstām laimīgs vai priecisks, priecīgs piedošana. Un jūs saprotiet, šīs tev vietas ir vispār cilvēciskas. Viņas nav ierobežojamas kādā reliģijā vai pat pasaules ieskatā. Tāpēc mistiskai pieredzei var būt dažādi, kā vai pasaki, dažādas telpas, kur šī pieredze tiek piedzīvot. Tās var būt reliģiskas telpas, tās var būt ateistiskas telpas arī.
tas var būt arī pavisam citu kaut kādu reliģisku izpausmju telpas. Jo mistiskās pieredzes izejas punkts nav mūsu priekšstats par Dievu, teiksim, tikai tad, kad mēs noteiktā veidā domāsim par Dievu, tad mēs kaut ko pieredzēsim, bet mistiskās pieredzes izejas punkts ir cilvēks. Un tāpēc mums ir jāskatās uz mistisko pieredzi, tāpat kā uz daudzām citām normālām, vispār cilvēciskām pieredzēm, tā kā, piemēram, nezinu, prieka pieredze vai bēdas vai mīlestības vai viss kaut kas cits, tā pieder visiem un katram. Kas man ļoti patīk, mums varbūt zināmais autors Clive Staples Lewis, kas ir sarakstījis dažu labu grāmatu, mistisko pieredzi ir formulējis ar tādiem interesantiem vārdiem, to mistisko vienotību mistisko vienotību viņš ir formulējis kā es esmu tas, ko es daru. Un tas man šķiet ļoti ģeniāls apzīmējums, ka proti tā ir tad, kad tu esi tas, ko tu dari, tad faktiski tu atrodies šajā te mistiskajā vienotības pieredzē. Kad tu esi šajā vienotībā starp būt un darīt, starp būšanu pilnīgi pie sevis. Un šajā sakarībā Dorotea Zelle raksta par kādu savu jaunības piedzīvojumu, kur viņa kā jaunieta atradusi savas dzīves pirmo mīlestību, staigājuši pa mežu un kā nu gadījies, kā nesākuši bučoties. Un kaut kā nu tā ir tur ir sanācis, ka viņi ir apsēdušies uz kādu celma un Dorotea Zelle saka, bet man tur viens zars ir milzīgi spiedies sānos. Bet tas brīdis ir bijis tik tāds, ka nu, ja nu tagad es tur sākšu to zaru vaust, vai kā tā burvība pazudīs un viss tā lielā lieta būs zaudēta. Un viņa turpinājusi ir skūpstīties ar šo jaunieti, bet tajā pat laikā viņa protams, tas zars arī viņai traucējas, bet tā ideja ir bijusi vairāk tāda, ka viņa ir nevis turpinājusi skūpstīties skūpstīšanās pēc, bet tāpēc vai nezaudēt to mirkļu burvību. Jo, ja viņa būtu patraukusi skūpstīties, tad tā mirkļu burvība viņas prāt būtu zudus. Un šo te piemēru viņa saka, lūk, tā problēma bija tāda, ka tā bija, zars jau nekur nepazūd, viņš traucēja, bija jādomā par zaru, Un tāpēc, ka tas zars tur bija iespraucies tā visā tajā lietā iekšā, tu vairs nevarēji būt pilnīgi klāt tajā, ko tu dari. Un viņi saka, lūk, tā ir tā lielākā mūsu problēma, ka mēs nekad līdz galam neesam tajā, ko mēs daram. Un visbiežāk viņi saka, mūsu rīcība ir daudz mazāka par mūsu būšanu. Mūsu rīcība ir mazāka nekā tas, kas mēs esam. Mūsu rīcībā mēs neizpaužam visu bagātību, visu savu potenciālu, visu savas ilgas. Mēs vienmēr ar kādu acu skatienu kaut kur esam citur. Un vai mēs būtu par to, ko mēs daram, mums ir nepieciešams praktizēt un mācīties šo cita veida klātbūtni, cita veida iegremdēšanos, cita veida intensitāti. Un tas, manuprāt, ir tieši tas, ko mēs varam mācīties caur šīm te meditācijas un apzinātības praksēm, ka proti mēs mēģinām būt koncentrēti, pievērsušies nevis tūkstošu lietām, bet tikai vienai pašai. Noankarot sevi tagatnē, noankarot sevi šajā mirklī. Un tad vēl noslēgumā, re, kā ir. Kad es rakstīju lekciju, es domāju, cik daudz vēl rakstu. Nekad nevar saprast. Es paskatījos SoundCloudā vienu savu sprediķu. Tas nu bija kā reizi 4 lapus garš. Pastījos minūtes 26. Sarēķināju, ka man vajag rakstīt 6 lapus. Uzrakstīju 10. Un tagad tā arī ir. 6 lapus vajadzēja rakstīt. Tā kā...
kaut kas paliks arī nākamajā reizē, jo mēs arī nevaram te pārāk ilgi palikt šeit. Bet tas, ko es vēl gribu varbūt pateikt, pirms mēs ķeramies klāt pie meditācijas, kas man šķiet ļoti būtiski, jo ko Dorotē Zēle norāda, ka nu, jā, vārds mistisks un mistika ir ļoti vispār lietots, un mēs ar šo vārdu saskaramies viskaut kur, kur nu vien mēs varam viņu atrast, vai ne? Un ja mēs droši vien iziet uz ielas un prasītu, ko cilvēki domā par šo vārdu mistika, tad mēs dzirdētu daudz dažādas interesantības. Un tāpēc viņi uzstāda šo jautājumu, kā atšķirt patiesu mistiku no neīstas vai no tādas, nu, virspusējas vai tādas, kas... Nu jā, un tad viņi rakstā, ka proti, jā, šis vārds mistika vienmēr saistās tādā sadzīves valodā ar tādu kaut ko nesaprotamu, mīklainu, par mistiku devē dažādas okultisma prakses, parapsiholoģiju, astroloģiju, taro kārti, alķīmiju, maģiju, visus šos te New Age izpausmes veidus. Un šis vārds ļoti nodeldēts, un šim vārdam ir tāda gara bārda, jo tad neviens īsti nesaprot, ko mēs ar to domājam, kad šo vārdu lietojam. Piemēram, kādreiz, un es arī vienā, man liekas, vien tekstu tulkojot, sāku to darīt, es iedomājos paga, bet ja, piemēram, mēs to virspusējo mistiku mēs saucam par mistiku, nu, bet to nopietno par misticismu. Nu, tas arī varētu būt tāds veids, vai ne, ka, piemēram, visādas tur dažādas prakses, vai ne, kas vairāk nodarbojās ar tādām paranormālām lietām, mēs sakam, tie mistiķi, vai ne, bet tie, kas saka, teiksim, ir, kā mēs sakam, kristīgie mistiķi, tad mēs esam kristīgie misticisti, vai ne, bet tas kaut kā īsti arī neskan, un tas tikai valodā. Varbūt viena tāda ļoti nopietna robeža būtu vēl, kas man šķiet arī ir tajā, ko mēs te runājam, ka tātad tā mistika, kas ir orientēta uz atsevišķiem cilvēkiem, uz kaut kādām atsevišķām izredzētām grupām, rezervēt kaut kādiem īpaši ekskluzīvajiem cilvēkiem vai reliģiskām virzieniem, tā tomēr ir tā virskārta un tā virspusējība, un tur mēs, kur mēs sakām, bet šis ir, tā ir universāli, demokrātiski, vispār cilvēciski, pieredze katram pieejam, tā varbūt ir šī tā jau tiksim, patiesā mistika. Tur, kur piemēram, mistiskās pieredzes mērķis ir kaut kā sevi izcelt un sevi parādīt un sevi paaugstināt, tas piederētu pie tādas virspusējās mistikas vai neīstās. Un tur, kur tas mērķis ir vienotība ar citiem un vienotība ar visu un drīzāk robežu nojaukšana, nevis sevis izcelšana, kas ir patiesībā mistikā tāds ego turpinājums, vai ne? Vai arī, teiksim, kā saka Dorotē Zelve, ka viņas prāta patiesas mistikas kritērijs ir nevis tas, ko mēs varam ārēji redzēt šajā pieredzē, aprakstos vai kā, bet ētika, rīcība. Jautājums ir, vai mistiskā pieredze ir kaut kas tāds, kurā mēs gribam ietvert visus, vai mistiskā pieredze man palīdz labāk mīlēt cilvēkus, vai mistiskā pieredze man palīdz labāk darboties visu labā, vai arī tā ir egoistiska rūpēšanās par savu labklājību, par savu garīgo labumu, nedomājot par citiem. Kritērijas ētika rīcība, kas nozīmē, ja mistiskā vienotība ir šī dvēseles saplūšana ar Dievu, dvēseles vienotība ar Dievu, tad tā ir vienotība starp to, ko es gribu un ko grib Kristus. Un tur es neizbēgam nonāk pie šīs rīcības, pie mīlestības, pie aktivitātes. Jo tas ir acīm redzams, ka Jēzus cilvēciskumā mēs redzam šo te aktīvo mīlestību. Un, protams, vēl jāpiezīmē tas, kas alveži ir bijusi tā problēma, ka mistiskajām pieredzēm un visiem mistiķiem arī ir bijušas problēmas ar valodu, ar vārdiem, jo
vārdi ir samērā bezpalīdzīgi, lai izteiktu šīs pieredzes, un kādi pat ir teikuši, ka viss, ko mēs valodā pasakam par Dievu, nav patiesi. Jo mēs nevaram ietvert vārdo šo neaptveramo Dievu, neaptveramo logosu. Vai ne? Un mēs arī labi atceramies, droši vien jau daudz ko izskanējušo to stāstu par Akvinas Tomu, kurš tad, kad savas dzīves noslēgumā piedzīvoja kādu ļoti īpašu mistisku pieredzi, tad viņam atklājās, ka viss, ko viņš dzīves laikā bija sarakstījis vārdos par Dievu, par teoloģiju, to viņš nosauc par tukšiem salmiem. Vai ne? Tik ļoti ir atšķirība starp vārdiem un šo pieredzi. Kas, protams, nenozīmē, ka viss, ko viņš ir sarakstījis, ir tukšu salmu, bet tas tikai parāda šo tēm, nu, šo relativitāti, šo atšķirību. Jā, pašās beigās varbūt pēdējais teikums, ka proti ir vērts arī paskatīties, ka daudzi kristīgie mistiķi mēģina šīs pieredzes vai mistisko ceļu aprakstīt dažādos posmos un dažādās pakāpēs. Izejas punkts tam ir šīs Jēkaba kāpne, šis sapnis, ko viņš redz kā dvēseles ceļu uz Dievu. Un piemēram, tā pati Dorotē Zelva piedāvā tādu mūsdienu mistiskās pieredzes, tādas dažas posmas šim ceļam. Viņa saka, pirmais posms ir brīnīšanās, tas ir kaut kas pozitīvs, ka tu skaties šajā pasaulē, tu skaties dabā, tu piedzīvo laimi, tu piedzīvo Dieva slavēšanu. Tad tas nākamais posms ir atraisīšanās vai atvaišana. Un tas, viņa saka, ir negatīvais vai posms ar tādu mīnusīmu, kas šķiet ir vairāk tāds kritiens un sabrukums. Tu apzinies savu nepilnību un grēcīgumu, tu atraisies no tā, kas tev pieder, tu atsakies no varas, no sava ego, beigās tu pazaudē arī Dievu un ieej šajā dvēseles tumšajā naktī. Un tad tikai izejot caur to, tu nonāc pie šī, kā viņa saka, pretošanās ceļa, kas ir tas transformējošais ceļš, kur no šī pozitīvā un negatīvā izveidojās kāda transformācija tevī, kur tu vari iet pasaulē un to mainīt. Tu vari nest viņā līdzcietību, taisnīgumu un patiešām nostāties jau nevis ar kaut kādu izlasītu pieredzi un vai tikai vārdisku pieredzi, bet ar savu pieredzi. Un aicinājumu pasaulē vai mainīt to un ietekmēt pasauli. Un tāpēc man, ko es arī beidzu, man ļoti patīk viena no mūsu dziesmu grāmatas dziesmām. Daudz, kas tur ir, man nepatīk, bet viena man ļoti patīk. Un tā ir tā dziesma par to, ka tikai to, ko esam pieredzējuši paši, mēs varēsim savai tautē liecināt, nu kaut kā tā apmēram. Un tā ir tāda ļoti īpaša dziesma, kas man liekas viena no tādām, nu arī mistiskās pieredzes dziesmām. Jā, vairs nedzemamies pakaļ murgu tēliem, laikam tas bija tas nosākums, numuru neatceros, bet... Tomēr ļoti uzrunāja tas, ka tikai to, ko mēs esam piedzīvojuši paši, mēs varēsim nodot tālāk, mēs varēsim liecināt par to pasaulē. Un šī piedzīvošana nozīmē gan to pozitīvo, to brīnīšanos, to laimi, bet arī šo te negatīvo, šo dvēseles tumšo nakti. Tāpēc mums no tās nav jābaidās, un par to mēs arī runāsim šajā mēnesī, kad būs tā tēma par krīzēm, par garīgajām krīzēm, jo īpaši, vai ne? Kur tā ideja būs, ka krīzes ir daļa no dzīves, un bez krīzēm mēs nemaz nevaram nonākt pie šīm pārmaiņām sevī. Tik daudz. Te es lieku punktu. Vai ir kādi jautājumi? Kādas piebildes? Jā, lūdzu. Daudz piekrīt. Nav iespējams. Mm.
Es, jā, es mēģināšu šīs paskaidrot. Tikai pirms tam es gribēju teikt, ka tas, ko mēs darām meditācijas vakaros un meditācijas nodarbībās, nav kaut kas tāds, ko Jēzus nebūtu darījis. Patiesībā mēs kaut kam ļoti vienkāršam, proti sēdēšanai klusumā un pievērstībai Dievam, mēs vienkārši dodam šādu te mazliet struktūru, kas ir, piemēram, kaut vai tāds meditācijas nodarbība vai meditācijas vakars. Un tajā nozīmē, protams, es arī nevaru nekā neredzēt to, ka, protams, arī tādā dievkalpojumā, kā mēs arī Jēzus šāds dievkalpojums nedz rīkoja, nedz arī viņš tādos dievkalpojumos piedalījās, kas pasaka, ka jebkuras mūsu veidotas liturģijas vai kārtības ir tikai ietvars kaut kādai jau daudz vienkāršākai un tādai, kā vai pasaka, piezemētākai pieredzei un šī te, jā, es domāju, ka mēs jau esam par to arī runājuši, vai ne, ka tā aiziešana savrupa, ko mēs evaņģēlijos varam pieminēt noteikti, jau neapšaubām saistās ar Jēzus novēršanos no aktivitātēm un pievēršanos Dievam, un kādreiz tas, jā, ir klusēšana, un kādreiz varbūt tā ir vārdiskā lūkšana. Bet tas, ko es gribēju sacīt, ka tur ir tā doma, ka gan dievkalpojums, gan arī meditācijas brīdis ved mūs atpakaļ pie ļoti, ļoti vienkāršām lietām. Pie dzirdēšanas, pie ēšanas, dzeršanas, klusēšanas. Un tas ir kaut kas ļoti fundamentāls. Tāpat arī varbūt svētā vakarēdiena kārtība, kādu mēs šodien viņu pazīstam, kas saistās ar zinām tādu, nu, tādu kā tādu diezgan tādu, mēs tur nometamies uz ceļiem, altāru priekšā un tas viss. Bet mums jāsaprot, ka viņi ir izaugusi no tādas ļoti, ļoti cilvēciski sirsnīgas Jēzus kopā bošanas ar saviem mācekļiem tādā ļoti, teiksim, ne tādā, ne tā, tajā nozīmē nevis tādā piezemētā ar to nozīmi, ka tas būtu kaut kas zemāks, bet drīzāk tādā ļoti autentiskā, ļoti tādā, nu tādā, kur satiekās, nu, tuvi draugi, kur satiekās cilvēki, kas viens otru mīl, un tad no šādas pieredzes veidojās arī izplaukst arī viss tas, ko var vietot daudz simts cilvēku, vai ne, un tas uzdevums vienmēr ir caur to visu nonākt atpakaļ pie tās pieredzes. Bet ja mēs runājam par to garīgumu, tad neapšaubām, kā jau mēs to vienā vakarā sarunā par teoloģiju runājām, protams, katram fenomenam ir savs garīgums, un par to jau nav stāsts. Katram cilvēkam ir savs garīgums, un katrai reliģijai ir savs garīgums, un katram benzīntankam ir savs garīgums, un katrai institūcijai ir savs garīgums. To jau mēs uzreiz jūtam, kad mēs ļoti mākam atšķirt, piemēram, statoju garīgumu no bērnu svimnīcas garīgumu, un, piemēram, pat var atšķirt stradiņu svimnīcas garīgumu no bērnu svimnīcas garīgumu, kur nu vēl Lutera draudzes garīgumu, piemēram, no Jēzus draudzes garīgumu. Ar to es domāju pirmkārt tādā virspusējā kārtā to gaisotni, to, kas ir veidojis šo te izjūtu par to, kas ir. Un tāpēc, tad, kad mēs runājam, protams, šeit, baznīcā par garīgumu, un jā, ar to netiek nekas cits paskaidrots vai kaut kādā veidā papildināts, tad mēs parasti runājam par kristīgo garīgumu, proti par
par garīgumu, kas veidojās tieši no tā, ka cilvēki rīkojās svētajā garā, ka cilvēki rīkojās saskaņā ar šo garu, ka cilvēki nevis sev paši sava labuma dēļ kaut ko dara, bet ka viņi ir atvērti šim garam un darbojās šajā svētā gara spēkā, Kristus gara spēkā, un tas lielā mērā arī pasaka kaut ko par to vai tajā kaut kādā vietā, tajā šīs vietas garīgumā ir kaut kas no svētā gara vai arī nav. Jo kā jūs jau pareizi pieminējāt, šie garīgumi ir jebkuram fenomenam un arī ļaunumam, protams, ir savs garīgums, vai ne? Bet mums ir svarīgi saprast, ka pamatā, tad, kad mēs šeit par to runājam, mēs runājam par kristīgo garīgumu, un tādā nozīmē absolūti ir tā, ka lai rastos šis kristīgais garīgums pietiek ar svēto garu, jo neko, ar neko citu mēs šo garīgumu nevaram nekādā veidā ne palielināt, nec kā. Un tas viss, ko mēs darām, tai skaitā arī meditācija, es domāju, ir vai labāk šo gara klātbūtni apzinātos, vai labāk šo savu tuvumu un stāvēšanu šajā gara apzinātos. Un nav nekāds noslēpums, ka svētais gars mums ir dots, bet mēs nevienmēr to līdz kalam apzināmies. Vai ne? Mūs daudz kas no šī gara novērš, un tā man nekāds ir. Tāpēc arī ir tik ļoti svarīgi uz šo garu koncentrēties, un tas ir tas, ko mēs darām. Tik daudz.